Re, viss ēters ir te! Jā, bet pirms aptuveni 3 gadiem iesāktie Latvijas-Baltkrievijas robežu kontroles punktos Pāterniekos un Silenē iesāktie teritorijas labiekārtošanas un infrastruktūras modernizācijas projekti joprojām nav pabeigti. Jā, tie bija jāpabeidz jau pagājušajā gadā, taču aizvien tiek atklātas kļūdas, kas jālabo, un rezultātā daļa objektu nav nodota eksploatācijā. Turpina kolēģi no Latgales reģionālās televīzijas. Robežu kontroles punktā Pāternieki Latvijas-Baltkrievijas pierobežā būvnieki pēdējo reizi manīti augustā. Šeit aizvien ir virkne nepabeigtu darbu, izmaiņas nepieciešamas arī jau paveiktajā. Viena no šādām vietām ir dalītā josla vieglo auto un 2 kravas automašīnu plūsmām. Tās platumam jābūt 12 metri, taču tagad starp auto ir šauras un tumšas sejas, traucē arī stabiņi, kurus gan vēlāk iecerēts noņemt. Pēc rekonstrukcijas mēs redzam, ka tā josla mums 10,50 kaut kā un uzlikti stabiņi. Arī no praktiskā viedokļa tur, kad stāv viena mašīna pie otras blakum, nu, tur nebūs vietas ne pat arī, lai veiktu to kontroli normāli. Robežu kontroles punktu infrastruktūra pieder valsts nekustamajiem īpašumiem, kas arī īsteno projektus. 3 gadu laikā Pāterniekos izbūvēti jauni paviljoni, autobusa terminālis, palielināts joslu skaits un veikti citi darbi, līdzīgi arī Silenē, tomēr nelīdz galam. Vnī skaidro, ka procesu kavē dažādie finansējuma avoti un projektu sadrumstalotība posmos, gan šā brīža pandēmija. Īsi pirms mūsu viesošanās Pāterniekos robežu kontroles punkta būvdarbus apsekoja arī Vnī. Būvnieks novērš defekts, un kad šis te posms būs noslēdzies, tad var teikt, ka darbi objektā, nu, tātad robežu šķērsošanas vietā pabeigti. Bet ir vēl maza pielāgošanas darba nepieciešama saistībā ar robežu sardzes un vidu muitnieka prasībām. Tikmēr valsts robežu sardzes pārstāvji darba pienākumus veic pat pagaidu metāla konstrukcijās. To es arī ziemas laikam, tur, protams, ka robežiem būs tur ļoti grūti un ērti strādāt. Nezinu, kā to apsildīt normāli, tāpēc arī būtu labi, ja mēs līdz ziemas sākumam pārcelsimies uz to paviljonu. Arī būvniecības laikā mums bija diezgan ierobežot šī plūsma, un mēs strādājām tādā būvlaukumā faktiski, bet mums ir ļoti būtiski, lai mūsu punkti būtu moderni. Projektu noslēgšana būtiska, jo īpaši tādēļ, ka salīdzinot ar pērno gadu, septembra mēnesī kravas automašīnu skaits šogad bijis par 2000 vairāk. Arī tagad rindā gaida aptuveni 90 šoferi. Šāda tendence nav saistīta tikai ar kapacitāti, bet arī citiem faktoriem. Pēc mūsu rīcībā neoficiālās informācijas uz Baltkrievijas-Lietuvas robežas, Baltkrievijas pusē īsteno pastiprinātas kontrolas pasākumus un ir ieviesusi elektroniskās plombas, kuras tā kā piemēro transporta līdzekļiem, kas iebrauc caur šo robežu čērsošanas vietu. Runājot par blakus kaimiņu valstu, par kaimiņas valsts teritoriju Grigorošinu RKP, viņi jau rekonstruēta 13. Gadā, un caurlaidībā viņi vairāk nekā mums. Tomēr Baltkrievijas puse pārrobežu projektu gaitā nav izveidojusi savienojumu ar Latviju asfaltēto segumu. Jāpielāgojas arī jaunajām 2022. Gada prasībām par darba norisi Eiropas Savienības ārējā robežā, birokrātiski un tehniski veicot virkni precizējumu. Papildu rozetes. Papildus apgaismojums, iespējams, tur ir nedaudz pamainās arī kaut kādas, teiksim, lete. Nu, mēs ceram, ka novembrī viņi tad jau attiecīgi Pāternieki varēs apdzīvot, jau sākt izmantot un Silenē tad decembris. Līdz šim kapacitātes uzlabošanas projektos Pāterniekos ieguldīti 3,2, bet Silenē 2,4 miljonu eiro, ko veido valsts gan Eiropas Savienības un pārrobežu projektu fondu finansējums. Ausmas Prukte, Vitālijs Dudā, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.